2018. Gada vasarā starp Gintem Federam piederošo un viņa vadīto SIA Baltijas komunikāciju centrs un uzņēmumu Rīgas karte tika noslēgts vispārīgs sabiedrisko attiecību pakalpojumu līgums. Parakstītāji bija Feders un Pāvels Tulovskis, Rīgas kartes tehniskais direktors un tobrīd arī valdes loceklis. Šādi līgumi tika parakstīti vēl dažus nākamos mēnešus, pēdējais 2018. Gada decembrī. 2019. Gada 1. Februārī Federa firma no Rīgas kartes saņēma pēdējo maksājumu. Bet kopumā pa šo periodu Baltijas komunikāciju centrs saņēma 43 tūkstošus eiro. Tomēr gan aģentūras lietu arhīvs, gan paša uzņēmuma Rīgas karte mājaslapa neliecina, ka šajā periodā Rīgas kartē bija kāda publicitāte. Nav atrodama neviena preses relīze, un arī ziņās toliek Rīgas karte pieminēta tikai divreiz. Kāpēc Rīgas karte bija izdomājusi, ka tai vajadzīgi īpaši sabiedrisko attiecību pakalpojumi, turklāt tieši no Federa? Rīgas kartes mātes firmas Rīgas satiksmes kādreizējais preses sekretārs Viktors Zaķis tā laika notikumus atminas vien aptuveni, tomēr uzsver, ka tāds rīkojums meitas sabiedrībai netika dots. Es Gintu Federu diezgan sen pazīstu. Savu laiku strādāt arī citos iepriekšos amatos, viņš diezgan bieži ir piedāvājis savus pakalpojumus sabiedriskajās attiecībās. Un man kaut kā vienmēr ir laimējies no viņiem tikt vaļā un nebūt iesaistītam. Arī šajā Rīgas satiksmes gadījumā viņš diezgan bieži nāca pie mums un piedāvāja dažādas pakalpojumus, mēs vienmēr pateicām nē. Līdz brīdim, kad bija šī situācija, kaut kā sakrita, ka vajadzēja gan Rīgas kartai šo te palīdzību un Gintis Feders kaut kā tajā brīdī nāca ar savu piedāvājumu. Es teicu, ja jūs gribat tur darīt kaut kādas lietas, tā ir jūsu darīšana. Es neesmu šajā procesā iekšā, es neesmu iesaistītā persona. De facto zināms, ka Feders vai viņa pastarpināti saistītas personas izplata versijas, ka viņa uzņēmums Rīgas kartes uzdevumā ir palīdzējis atspoguļot SIA Liepājas autobusu parka šoferu protesta akcijas pret zemajām algām. 1100 eiro, kolēģi! Iemesls esot bijis Liepājnieku nevēlēšanās ieviest Rīgas kartes maksājumu sistēmu un publiska vēršanās pret Rīgas karti. Runājot par dažām intervijām, kur negatīvā kontekstā pieminēta Rīgas karte vai tās toreizējās valdes loceklis Aleksandrs Brandaps. Patiesībā gan Liepājas autobusu parks 2018. Gada vasarā daudz izteiktāk vērsās pret Rīgas satiksmes iepirkumu par pārvadājumiem ar mikroautobusiem, vairākārt sūdzoties par to iepirkumu uzraudzības birojā. Tomēr galu galā vienīgais pretendents šajā iepirkumā palika SIA Rīgas mikroautobusu satiksme, ar kuru arī tika noslēgts līgums. Šis uzņēmums ilgstoši ir bijis cieši saistīts ar Rīgas kartes valdes locekli Brandavu. Ir versija, ka tas varētu būt saistīts ar autobusu pārvadājumu kompānijām, un ka, kuras varētu būt ar Aleksandru Brandavu saistītas, kur viņš varētu būt patiesais labumuguvējs. Šeit es vienīgi varu komentēt to, ka dažos dokumentos parādās šī uzņēmuma, kā attiecīgi darbi ir veikti attiecībā uz jūsu minētajiem uzņēmumiem, bet šī attiecas uz to tieši to daļu, ka tie nav veikti SIA Rīgas kartes interesēs. Prokurors Vladislavs Andrejevs apsūdzību cēlis, jo uzskata, ka Federa firmas norādītie darbi atsevišķos gadījumos neesot veikti vispār, citos nav veikti norādīti apjomā vai arī veikti kādās citās interesēs. Detalizētāk par to runāt līdz tiesas debatēm prokurors negrib. Federam inkriminēta arī naudas atmazgāšana, jo daļu no naudas, kas saņemta no Rīgas karte – 25 tūkstošus eiro, Baltijas komunikāciju centrs samaksājas Federa Meršraga privātmājas būvniekam. Brandavam, kurš Rīgas kartē bija arī tirdzniecības direktors, tiek pārmests tas, ka viņš, būdams par līguma izpildes uzraudzību un kontroli atbildīga amatpersona, apstiprināja Federa firmas iesniegtos rēķinus, neveicot savus pienākumus kā krietnis un rūpīgs saimnieks. Savukārt Tulovskis saskaņā ar apsūdzību parakstīja kādu rēķinu, pārkāpjot savu pilnvarojumu. Visi apsūdzētie savu vainu noliedz. Cienījumā tiesa, saprotu uzrakstīto, krāpies neesmu un nav legalizējis neesmu. Apsūdzību saprotu, vainu neatzīstu. Apsūdzība ir saprotama, vainu neatzīstu. Noprotams, ka Federa aizstāvības pozīcija balstīsies uz to, ka viņš esot darījis vien to, ko viņam licis klients, proti Rīgas kartes amatpersonas. Ja kaut kādas aktivitātes arī esot nākušas par labu Rīgas mikroautobusu satiksmei vai par sliktu tās konkurentiem, tā neesot viņa atbildība. De facto zināms, ka Federas tiesā varētu mēģināt pierādīt, ka, piemēram, viņš esot nodrošinājis fotogrāfa pakalpojumus kāda advokāta portretam viedokļu rakstā, kas bija vērsts pret Liepājas autobusu parka mēģinājumiem pārsūdzēt mikroautobusu iepirkuma nolikumu. Rīgas karte tiesas procesā kā cietušais nepiedalās, un 43 tūkstošus eiro lielo kaitējuma kompensāciju prasa prokurors. Šajā tiesasēdē es pieteicu kaitējuma kompensāciju kā prokurors pašvaldības interesēs. Rīgas kartei bija pirmstiesas krimināla procesā dot iespēju pieteikt kaitējuma kompensāciju. Viņa nebija pieteikusi kaitējuma kompensāciju, norādīja to, ka manskais zaudējums nav nodarīts, līdz ar to tika konstatēts to, ka Rīgas karte nav atzīstama par cietušo šajā krimināla procesā.
bet viņai šīs iespējas bija nodrošināts un arī bija dota visa iespējama informācija, lai viņa šo jautājumu izlemtu. Rīgas kartes valdes locekla Diāna Šmita gan prokurora teiktiem īsti nepiekrīt. Uzņēmums sākotnēji bija iesniedzis lūgumu kļūt par cietušo, tomēr neesot varējuši saprast, kāda kompensācija būtu jāpiesaka. Prokuratūra norādīja, ka bija tātad pakalpojumi, kas faktiski netika veikti norādītajā apjomā vai netika veikti Rīgas kartes interesēs. Un šie formulējumi bez pierādījumiem, lai mēs saprastu, kas tad tieši netika veikts vai netika veikts norādītajā apmērā vai netika veikts sabiedrības interesēs, tad bez šiem pierādījumiem mēs nespējām norādīt šo mantiskā zaudējuma apmēru. Šmita noliedz, ka sava loma tajā varētu būt apstāklim, ka apsūdzētais Tulovskis joprojām ir Rīgas kartes tehniskais direktors. Mēs joprojām strādājam kopā ar Pāvelu Tulovski. Skaidrs, ka gan vienu, gan otru tas rada nepatīkamas sajūtas, un bet tai pašā laikā katram ir jāapzinās vēl viena lieta. Ja tu esi izdarījis pārkāpumu, tev par to pārkāpumu ir jāatbild. Tieši tāpat tas attiecās arī uz Pāvelu Tulovski. Ja tiesa atzīs, ka viņš ir izdarījis pārkāpumu, un Pāvelam par šo pārkāpumu būs jāatbild. Brandovam šis process ir pirmā reize uz apsūdzēto sola, taču ļoti iespējams ne pēdējā. Prokuratūrā jau ir lieta, kas saistīta ar Rīgas mikroautobusu satiksmē izdevīgiem Rīgas domes saistošajiem noteikumiem. Brandovam lietā tiek inkriminēta kukuļa lielā apmērā piedāvāšana un apsolīšana. Šī apsolījuma pieņēmēja prokuratūras ieskatē tagadējie eiroparlamentārieši. Bijušais Rīgas domes vadītāja Doce, Nils Užakovs un Andris Ameriks. Taču ar to Brandova problēmas varētu nebeigties. Jūnijā Eiropas prokuratūra jeb EPPO paziņoja, ka ir veikusi kratīšanas 16 objektos un arestējusi mantu 6 miljonu eiro apmērā krimināla procesā par izvairīšanos no nodokļu nomaksas lielā apmērā. Valstī nodarītie zaudējumi nenomaksāta PVN veidā esot 15 miljonu eiro. De facto zināms, ka kratīšanas šajā lietā notika Rīgas kartes piegādātāju Burlat un BMS tehnoloģiju biroju ēkā. Kā de facto savulaik ziņoja, šīs firmas, no kurām ir atkarīga Rīgas sabiedriskā transporta elektronisko norēķinu sistēma, ir saistītas ar partijai gods kalpot Rīgai pietuvināto uzņēmēju Andreju Blaško. Biznesa saites viņam bijušas arī ar Brandovu, kurš ir viens no centrālajiem intereses objektiem EPPO lietā. Katrā gadījumā tas, ko es varu apliecināt, ka Rīgas kartē nav bijušas kratīšanas, taču mums ir sadarbība ar Eiropas prokuratūru un mēs sniedzam visu informāciju, ko Eiropas prokuratūra mums lūdz. De facto zināms, ka šajā EPO izmeklēšanā notiek darbs pie tā, lai celtu vairākas apsūdzības un nodotu lietu tiesai.